Re, viss ēters ir te! Palīdzēt bērniem no Ukrainas ir ikdienā vajadzīgu un piepildīt kādu mazu sapni. Tas ir šā gada maratona dod 5 mērķis. DJ Stikla studijām Vecrīgā atskaņo ziedotā izvēlētās dziesmas un šobrīd ir gatavi atklāt, kāda labdarības maratonā ir bijusi šī otrā diena. Kolēģis, iet sveicinātie, labvakar, Vecrīgā, kāda ir bijusi otrā diena? Labvakar, Latvijas Labvakar. Televīzijas pirmā kanāla skatītāji. Mēs, Linda, Marta un Edgars, esam gan moži aizvadījuši nu jau vairāk nekā 24 stundas šeit Stikla studijā. Aizvadīti pirmā nakts. Liels paldies visiem viesiem. Vultura, Miķelis Dzenuška un Uzvaras bulvāris. Kas tik te nebija vispār šonakt? Es ceru, ka jūs sakojāt līdz Latvijas Televīzijas pirmā kanāla tiešraidē. Pastāstiet man, mīļie kolēģi, kas jums bijuši šīs dienas aizkustinošākie brīži. Nu, es esmu jau pavisam iejutusies, es esmu pieradusi pie smūtījiem un es esmu pieradusi arī pie tā, ka ik pa brīdim ir jānobirdina kāda asara. Tas ir normāli un tā tas ir dod 5. Ir prieki un ir skumjas un ir vienkārši milzīgas emocijas augšā un lejā. Mani aizkustina viesi visbiežāk. Tie ir cilvēki no Ukrainas un arī ļoti aizkustina vienkārši latviešu mūziķi, kuri saka tik siltus vārdus un tik daudz ko labu novēl Ukraiņu tautai, Ukraiņu zemei. Tāpēc labdarības maratons, viņš jebkurā gadījumā ir par emocijām. Un emocijas nevar nejust šeit atrodoties. Tūdaļ mēs arī visu kopā jutīsim kārtīgas emocijas, jo noskaidrosim, cik labdarības maratonā dod 5 ir saziedots līdz šim. Edgar, lūdzu. Aiziet. Čeku studijā. Un līdz šim mirklim labdarības maratonā dod 5. Kopā esam saziedojuši 126,501 eiro. Liels jums paldies par šo. Bet atgādinām, ar to nav gana, lai palīdzētu visiem bērniem, kam tas ir nepieciešams. Dod 5.lv. Gaidām jūs ziedojumus. Jā, paldies, kolēģi, turpiniet likt šīs izvēlētās dziesmas un turpiniet arī sekot līdzi, kā arī veicas šeit mums ar citu ziņu pasniegšanu. Tā tad runā Stikla studijā no Vecrīgas radio kolēģi, bet mums priekšā vēl vairākas labdarības maratona dienas. Šī diena bija tikai otrā diena un šodien ir saziedoti kopumā 126,501 eiro sākot no maratona sākuma. Tā tad tas ir maratona vēsturē lielākais ziedojums divās dienās. Paldies jums visiem un paldies jums katram par sniegto šo ziedojumu, bet maratons turpinās un dod 5 turpina arī savu darbu arī radio ēterā.